Čau, nu ko, divi kalendāri, ne, jau trīs kalendāri paprovēti, ņemam kārtīgs ogļi, oh, vai redzieties, kāds mani kalendārs, oh, o, šitā tie tā, tagad mazliet pagriezīšu kameru, un meklēsim, reku, alus kalendārs, īstenībā baigi labā štēlī, 24, redzieties, šitā tie, visā daliņa, vakar man bija naktsmaiņa, es nevarēju, pirmo datumu attaisīt. Nu, ko, meklēsim pirmo datumu? O, ir redzu. Ui, bļaļ, man izanogāju. Fū, lamājos. Tā. Tās maksājumi. Reku, šitas. Hehehehe. A? Redzieties, kāds skaistums neaprakstāms. Tas ir pirmais datums, un uzreiz otro attaisīsim. Izvilksim. Un tad jau, kur tad to var noturēt normāls? Cilvēks pēc darba maiņas. Jā, kur otrais. Jā. Uh, tīs, pat tā pudelītes smukas ir. Hei, nu ko, mums vakars var sākties, jā? Tā, Laura, tu man jau taisāmu atmest. Es būtu vispār baigi priecīgais. Tā. O, Martsens un... Jā, bet kas viņi tādi ir? Tā, alkohols viņos ir 5, kam pirmajā ir arī 5, otrajā 5. Vegāniem šitas ir paredzētais. Jā, tā kā nu taisam. O, šitā. Pērļu brīnums pirmais ir. Pirmais ir kas? Pērļu brīnums. Tī kāds interesants. Es pagaršu, es parastāvu ļoti reti, kad... Nu, tu ir meitenes ievērtais, pateiks, hū, bet tāda pēcgarša baigā. Nē, nebija par tādu. Kārtīga, kārtīga alus pēcgarša. Nē, ir nopiet. Jā. Nu, es taisīšu ar otru, jo es tāpat izdzeršu, man tā šeit jāatpūšās. Jā, tā, un šitas ir, baigas tāda lēta etiķēta, šitam baigas gan smukā etiķēta. Jā, no kurienes viņi ir jāpūt? Jā, tā, blīn, ibu es atradu tikai Germānī menim, kaut kas tur. Nu, un šitas mums ir Mainze, ja, hei. Mainze. Mainze. Eukle. Kādā valodā tas ir rakstīts, Eukle? Vai, tas ir ģipsijālis, tas cikā, kā ceļojošā tauta, kas arī Latvijā ir, kā viņi sauc. Čigāni? Čigānu. Čigānu alus, uhti, redzējieties, kā, jā, Romu alus. Jā, un Mārcen, nu, davai, taisam vaļā. Visam savādāk smarža, tu esi reāli. Jā, baigi forši, šitā te. Viņam klāt kaut ko vajag. Pūcīte. Pūcīte. Olhen, neko ir? Olhen, jā, pūcīt. Jā, viņš skaut vajag. Nu tāds. Vai. Pohvalus, jēhēdi. Es pat nezinu, prieši kam jēhēdi. Vā tādi, nu izdzersim, jā. Zakusons jau labs klāt, un tad viss notiek. Jā, tikai praktiski aus un mieru. Tu, augats nu, un mieru, viņš pastīrākais aus. Nu tāds. Taču pūcīti. Tā kā vat tāds alus. Nē, nu, protams, katru alus jau ir savs dzērājs, jā, un katram alum ir, katrs kaut kas garšo, tā kā, nu, kaut kā tā. Rīdien taisīs nākoso sēriju vaļā, jā, bet, nu, viss šodienai pietiks. Skatāmies vēl video un, protams, uzspiet laiku, ja nav žēl. Ai, ja tu esi jauniņais, vispār paraksties obligāti.